Krima no Krievijas perspektīvas ir apdraudēta, tilts viņiem ir apdraudēts. Ja? Un karā ir svarīgi, lai Krievijas pusi justos nedroši, lai viņiem nepiederētu strateģiskā iniciatīva. Rietumi nogurst un rietumiem ir grūtības mobilizēt nepieciešamos palīdzības apjomus. Tas izdodas, bet ar lielām grūtībām. Ukraina sadurās iekšpolitiski un iekšēji ar lielām grūtībām. Krievija savukārt adaptējas karam, mācās un uzlabojas. Krievija gatavojās tādam ilgam karam, tur notiek visādas pārmaiņas un ekonomika tiek pārkārtot uz tādu militāro bāzi. Tāda militāra ekonomika faktiski viss pakļauts karam. Amerikas Savienotās valstis pēc ilgas stīvēšanās nesen beidzot apstiprināja palīdzības programmu Ukrainai $61 miljārda apmērā. Krievija šo pauzi izmantoja, lai pastiprināti apšaudītu Ukrainas pilsētas un mēģinātu pārraut Ukraiņu aizsardzības līniju. Jo Ukrainas karavīriem vienkārši sāk aptrūkties munīcijas, lai atvairītu uzbrukumus. Jau likās, ka svaru kausi sāks liekties par labu Krievijai, taču tagad beidzot Ukraina sāks saņemt tik ilgi gaidīto bruņojumu. Lielais jautājums – vai ASV palīdzības programma spēs būtiski ietekmēt kara gaitu? ASV palīdzības programma pirmkārt jau palīdzēs ar bruņojumu, ja, tiešā nozīmē, bet te ir vēl cita dimensija. Katra darbība ārpolitikā ir strateģiskās komunikācijas vēstījums, ja, un ar darbību mēs vēstām vēl vairāk nekā ar vārdiem. Tas, kā ASV piešķīra to $61 miljārdu ASV, jā, aizpildīs caurums, būs nopietnāks bruņojums, varēs gaisu sargāt, tātad pretgaisa aizsardzība būs nopietnāka, tas ir vājā vieta pašlaik, jo Krievija dominē gaisā, bet arī psiholoģiski. Ukraiņi iegūst pilnīgi citu cīņas spari, jo tātad ir skaidrs vēstījums no rietumiem, šī gadījumā no ASV arī, ka mēs neatstājam Ukrainu. Tātad nebūs Krievijai vienkārši. Bruņojums būs. Turklāt tās sarunas, kas ir ar pat tālā darbības rādījus raķetēm, ja tās būs, tad Ukraina varēs arī sāpīgi kost Krievijai, izdarot triecienus pa objektiem jau dziļāk Krievijā. Ja, Krima no Krievijas perspektīvas ir apdraudēta, tilts viņiem ir apdraudēts. Ja, un karā ir svarīgi, lai Krievijas pusi justos nedroši, lai viņiem nepiederētu strateģiskā iniciatīva. Cerēsim, ka šovasar tas ir tuvāko mēnešu jautājums, ka arī praksē mēs kaut ko redzēsim frontes līnijā izmaiņas. Tā aizkavēšanās bija aptuveni kaut pusgadu, kur bija tās diskusijas, un savā ziņā, ja ļoti lielā mērā, tas bija gan arī tāds šo te militāro resursu trūkums, gan arī tas noskaņojums Ukrainas karavīriem sabiedrībai, jo skaidrs tas, kad pienāca arvien vairāk signāli, ka trūks šīs munīcijas, un arī tas noskaņojums sabiedrībā paliks sliktāks. Līdz ar to, dabūnot šo artavu, tas ir tāds būtiska atelpa, bet skaidrs ir tas, ka šobrīd lielā mērā pasaulē gaida vēlēšanas. Ja? Tā kā es domāju, ka ar šo te Amerikas palīdzību noteikti būs aizvilkts līdz tām vēlēšanām, bet tālāk jau ir viss tas nekas nav beidzies, ja? Jo to, ko mēs redzam, tad Krievija gatavojās tādam ilgam karam, tur notiek visādas pārmaiņas un ekonomika tiek pārkārtot uz tādu militāro bāzi. Tāda militāra ekonomika faktiski viss pakļauts karam un tam līdzīgi. Un ar to rietumu civilizācija, ja mēs gribam nosargāt savas vērtības, savu sabiedrību, tad mums ir jāliek kaut kas pretī. Ja? Un, protams, kad Eiropai vienai tas būs grūti, tā kā tie procesi Amerikā un vēlēšanas būtu ļoti svarīgi. Kopumā situācija, manuprāt, galīgi nav, situācija ir diezgan drūma. Īpaši tāpēc, ka tātad rietumi nogurst un rietumiem ir grūtības mobilizēt nepieciešamos palīdzības apjomus. Tas izdodas, bet ar lielām grūtībām. Ukraina sadurās iekšpolitiski un iekšēji ar lielām grūtībām. Krievija savukārt adaptējas karam, mācās un uzlabojas iespējams dažādos aspektos, gan taktiskos, gan tehnoloģiskos pat. Ja. Krievijam nebija sākumā vispār ne dronu, ne sakaru, ne daudz kā. Kāpēc arī sākumā tas viss gāja tik grūti. Daudzās jomās Krievija iet lieliem soļiem arī uz priekšu. Un kopumā tas, tātad šobrīd mēs redzam tādu it kā līdzsvaru situāciju. Bet Krievija uzbruk un
Un Ukraina cenšas to uzbrukumu bremzēt. Pat neapturēt, tā kā šobrīd tā kā bremzēt. Jā, tā kā tā situācija ir dramatiska. Tā situācija ir dramatiska, nekā priecīgi nav. Kopumā ņemot no visas pasaules ekonomikas, kas ir aptuveni 105 triljonu liela, tad rietumu civilizācija ir šī un viņu tādiem sabiedrotajiem ekonomikas daļa ir ap 60 triljoniem un Krievijai ir nedaudz vairāk kā 2 triljoni. Tas jautājums tikai par to, cik tajā demokrātiskajā procesā šī rietumu civilizācija spēja mobilizēties un likt pretī savu visu arī spēku un jaudu, lai savas vērtības aizstāvētu. Tā kā tas ir tas, kas mūsu priekšā sagaida. Bet katrā gadījumā tāda īstermiņā ielpa, jeb jauda ir dabūta. Šis lēmums bija ļoti, ļoti būtisks. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.